Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no 2. Pētera vēstules 1. Nodaļas, kur 19. Pantā tā mēs lasam. Turklāt mums ir praviešu vārds, kas ir vēl stiprāks, un jūs darāt labi tam pievēršoties, kā degošai lāpai krēslēnā vietā, līdz kamēr uzausīs diena, un rīta zvaigzne uzliekas jūsu sirdīs. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies par to, ka Tu esi devis mums atkal šādu brīnišķīgu mirkli, kurā mēs drīkstam nolikt malā visas savas ikdienišķās rūpes un raizes un pievērst uzmanību Tavai klātbūtnei. Tu, kas esi mūs radījis un veidojis, esi mūsu dvēseles un gara patiesais ēdiens un piepildījums. Tur, kur mēs sastopamies ar Tevi, tur mūsos ienāk kāda gaisma un kāds miers, ko pasaule nespēja mums dot un nespēja arī mums atņemt. Tu zini, Dievs, ka mēs cilvēki esam vājas būtnes. Tu pats esi mūs radījis no zemes pīšļiem, un tomēr tu esi mūsos ielicis tavu garu. Un šis gars vienmēr ceļas uz augšu, tas vienmēr tiecas pretī tev. Tas meklē atpakaļ ceļu pie tavas smilošās sirds, no kuras tas ir nācis. Tāpēc, Dievs, mēs pateicamies, ka lai kas šobrīd mūsu dzīvē notiktu, mums ir šāda iespēja. Atkal šīs dažas minūtes mēs visi kopā varam tuvoties Tev, savās sirdīs, savās lūkšanās, savos vārdos, savās domās. Mēs pateicamies Tev, Dievs, jo tiešām pasaulē ir daudz tums, daudz dažādu lietu, par ko mums raizēties un bēdāties, ir daudz sāpju, daudz grūtību. Ir arī daudz lietas, kuras mēs paši esam radījuši, darījuši, varbūt neesam izdarījuši, bet zinam, ka tas nav bijis līdz galam labi un pareizi, un tas nomāc mūsu sirdis un dara bēdīgu mūsu iekšējo pasauli. Jā, tik daudz ir lietu, kas varētu mums atņemt cerību. Tik daudz ir lietu un norišu, kuras varētu iedvest mums bailes. Un tad mēs nākam pie Tevis, un Tu dari kārtējo reizi atkal brīnumu. Ne jau caur kaut citu, bet caur to, ka Tu esi kopā ar mums. Caur savu garu, caur savu visur esošo klātbūtni, kuru tu kādā brīdī padari jūtamāku. Tā ir kā gaisma, ko dažādas norises mūsu acīm aizsadz, kādā brīdī pietuvotos tā spīd jau cauri, un mēs to jūtam. Varbūt mēs ar fiziskām acīm vēl neredzam risinājumu savām problēmām, varbūt mēs vēl nejūtam līdz galam to, kā tas ir, ka tu sacīs pēdējo vārdu, un tas būs mīlestības un patiesības vārds. Bet mēs sākam to nojaust. Tad, kad mēs jūtam tavu klātbūtni tajā vietā, kur mēs esam, kur mēs sakam savu lūkšanu, tad tā gaisma, kas nāk no tevis, kļūst spēcīgāk. Un mēs pateicamies tev, ka šodienas lozungā mums ir kāda ļoti svarīga norāde. Turēties pie tava praviešu vārda, pie tā vārda, ko tu devi praviešiem, pie tā vārda, ko mums ir tā privilēģija pašiem savā valodā lasīt un pārdomāt. Mēs varam šajā vārdā meklēt tavu pieskārienu. Nevienmēr mēs tur visu saprotam, nevienmēr mūsu cilvēcīgais prāts pareizi izprot to, ko tu mums saki. Bet tavs vārds ir kā siltuma avots. Mēs esam tā tūmā, un pat ja mūsu prāts nespēja visu aptvert, tomēr tava klātbūtne mūs maina. Tad ir tiešām tā, kā te bija sacīts, ka arī tumšā alā, tumšā vietā būdami mēs iegūstam gaismu un varam droši gaidīt rītausmu, to brīdi, kad rīta zvaigzne uzlēc un tava diena būs redzama pilnā mērā. Jā, tieši tādā noskaņā mēs gribam, kungs, arī šovakar tev uzticēt savas dzīves. Apzinoties, ka diena nāk, apzinoties, ka nāk tā gaisma, kas nav atkarīga ne no saules, ne no laikapstākļiem, ne no gadalaikiem. Tā gaisma, kas ir mūžīga. Mēs ticam, kungs, ka tu sacīsi šo pēdējo vārdu. Mēs ticam, ka arī mūsu dzīves jau no sākta gala tavā sirdī ir paredzētas ar labu nodomu.
Tu tāpēc mūs esi radījis, nevis lai mēs aizietu bojā, bet lai mēs varētu būt liecība tavai gudrībai, tavai mīlestībai, tavai klātbūtnē. Kungs, tāpēc uzlūko mūs un ļauj mums izturēt tos grūtos brīžus. Mēs aizlūdzam tavā priekšā par saviem mīļajiem tuvumā un tālumā. Mēs lūdzam par visiem cilvēkiem, ar kuriem ikdienā mēs saskaramies. Mēs lūdzam par tiem arī, kurus mēs nepazīstam, un kuriem mūsu sirdī nav vietas, jo mūsu sirdis ir tikai tik, cik viņas ir. Bet mēs lūdzam, kungs, jo mēs apzināmies, ka kur vien ir cilvēks, tur ir arī bēdas un cerības, tur ir prieki, tur ir ticība, un tur ir arī droši vien daudz šaubas un daudz jautājumu. Kungs, esi kopā ar visiem mums, kas esam tavi bērni, un ļauj mums piedzīvot, ka tu mūs neatstāji, un esi uzticams. Tev mēs uzticam savu miesu, dvēseli un garu šajā brīdī, un dod mums to gaismu, kas spīd arī vistumšākajā naktī, kas ir tavas klātbūtnes un mīlestības gaisma. Bet pār visām lietām, kungs, mēs tevi lūdzam, tā kā tavs dēls mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.